Re, viss ēters ir te! Galvenais ir saticība. Šis svarīgais vēlējums šodien izskanēja visbiežāk, kad Ziemassvētku vecītis apciemoja Kuldīgas novada Raņķu pagastu. Tradīcijas svētkos ar saldumu paciņām sveikt jaunus un vecus ir daudz viet. Tā kā pandēmija liegus pulcēšanos vienotā pasākumā, raņķinieki izgraznoja auto, sapakoja dāvanas un viesojās katrā sētā, kurā mīt kāds bērns vai seniors. Tas būs bērniņiem. Lielajā Ziemassvētku vecīšu maisā vēl tiek saliktas pēdējās dāvaniņas. Tās ir saldumu paciņas pašiem mazākiem Raņķu pagasta iedzīvotājiem, svētku namiņi tiem, kuru gadu skaits jau saucams no 80. Vieta jāatrod arī iepriecinājumiem tiem ļaudīm, kuri īpaši grēzni savus namus sapostuši svētkiem. Parasti pagastā rīkoja koncertu, kurā tad arī varēja tikt pie dāvanām, bet pandēmija ieviesusi savas korekcijas, un Ziemassvētku vecītis ar savu komandu, kurā zinātāji atpazīst pagasta pārvaldes darbiniekus, katru individuāli apmeklē jau otro gadu. Man patīk, ja ir skaisti, ja ir grezni, un tanī pat laikā, protams, tā cilvēku labā atsaucība, tās cilvēku labās domas, jo visi, kad mēs aizbraucam aiziem, ir tiešām priecīgi. Un priekšā garš ceļš, jo pavisam jāiebrauc pie 50 ģimenēm. Labdien! Labdien! Protams, mīļo sala vecīti, dod man vienu svecīti. Lai es sveču gaismiņā, redzu, kas tev maisiņā. Vai, dieniņi, mums taču vienreizēji tie priekšnieki. Jā, ļoti labi. Visur jau tā nenāk. Galvenais jau, es domāju, to saticību, lai tie cilvēki ir tādi saticīgi un izpalīdzīgi. Kristīnas un Jāņa mājas pagalmā nepacietīgi ciemiņus gaida Jānis, Viesturs, Valters un lielākais brālis Armands. Ģimene arī priecājas, ka pamanīts un novērtēts kā māja rotāta svētkiem. Cik vairam tik cenšamies tā, lai ir, lai pašiem prieks un citiem varbūt, ka brauc garām. Mēs jau tik pagājušo gadu tik atnācām tad dzīvot, un tad mēs tā pamaziņām, nu cik nu var paši. Ja rūķi visi jau varēs, tie tā rotājumi, tas jau vairāk bērniem arī tā ir garām, tad ir smuki. Jo gribās jau viņiem iemācīt tādu tradīciju, kas ir nu jāpiekopi, ko nedrīkst aizmirst. Arī Freimaņu ģimenes māja pamanām jau iztālēm. Lampiņu virtenes izgaismo gan apstādījumus, gan veido dažādus rakstus, bet mājas priekšā garām braucējos nolūkojas sniega vīru pāris. Tēti Suldi smejot saka, ka dēls nekādi nevarēja sagaidīt, kad tad beidzot arī te piestās Ziemassvētku vecītis. Mēs jau skatījāmies pie loga, mēs arī brīdi, varbūt, ka būs, varbūt, ka nebūs. Mēs skatāmies, apstaigājam riņķī, vēl nav. Tad mēs pastaigājam pa sētu un tad redzam brauc. Tad jau mums ir lielie prieki. Kas ir Ziemassvētki? Vai tu vari pateikt? Maza, maza dziesmiņa, liela, liela dāvana! Jā! Neviena viena no ģimenēm sagatavojas arī savu cienustu ciemiņiem, bet tālāk komanda dodas laba vēlējumu pavadīta. Nenosav soli liela augstumā! Vai mēs jau pieraduši! Mēs jau no ciemiņu Ieva Benefelda, Lants Peršavics, TV kursa.